Labrīt, dzīvītes skatītāji! Sākoties siltākam laikam, arvien biežāk, kad dodos uz darbu, redzu gan skrituļotājus, skrējējus, ritiņbraucējus. Un kāpēc šodien raidījumā neparunāt tieši par to? Labrīt! Šorīt pie sevis studijā esmu aicinājusi Rīgas Tradiņu universitātes pasniedzēju profesoru Juri Karpovu un fizioterapeiti Annu Krustiņu no Rāvjāršauska veselības centra. Kādi, Anna, būtu svarīgākie ieteikumi, padomi tiem cilvēkiem, kas šobrīd sāk savas fiziskās aktivitātes šī pavasarī? Jā. Tad pirmkārt es gribētu uzsvērt to, ka nepieciešams pirms jebkuras fiziskas slodzes adekvāti iesildīties un pēc slodzes atsildīties. Un ar to es gribu teikt, ka mēs nedrīkstam uzvilkt botas, iziet ārā pa durvīm un hops mēsties skriešus. Nepieciešams sākumā noejam 400-500 metrus, izkustinam locītavus, izstaipam muskuļus un jā, tad mēs varam skriet. Es vispār ieteiktu par mērķi uzstādīt nevis distanci, bet laiku. Un nevajadzētu sākt ilgāk ar skrējienu, kas ilgāks par 20 minūtēm. Tas ir pilnīgi pietiekami. Pirmajā reizē noskrienam 20 minūtes, no tām iespējams jūs pusi nosoļosiet, jo cilvēks, kurš ir nosēdējis visu ziemu pie datora, viņš nenoskries 20 minūtes bez apstājas. Un, tas būtu veselīgi, 3 minūtes paskriet, minūte paiet, 3 paskriet, minūte paiet. Varbūt pat otrādi dažreiz, 1 minūte paskriet. Jā, es piekļu, gribētu piekrist arī daktarim, tad 3 minūtes noskriet, ticat man, neviens nav tik viegli. Un es ieteiktu, tad daram tā, tad 1 minūte paskrienam, vienu paskrienam, pasoļam, un šo intervālu pakāpeniski var palielināt. Cik liederīgi ir iegādāties pulsa mērītājus vai uzinstalēt kādu aplikāciju telefonā ar distances mērīšanu? Tas ir liederīgi? Tas ir gandrīz vai ir nepieciešams, bet nu, tikai gribu pateikt, ka pulsa var pamērīt arī neiegādājoties kādu dārgu aparatu. Kā to darīt, daktari? Ļoti vienkārši. Redziet, kad cilvēks ir paskrējis, sirds viņam strādā stiprāk. Te vienkārši var pielikt roku pie sirds apvidus un uzņemt laiku, piemēram, 10 sekundes, un pēc tam reizināt uz 6. Tad mēs iegūstam to informāciju, nu, tur, cik lielam pulsam drīkst būt atkarīgs no vecuma, galvenokārt no vecuma. To paskaidros ārsts, bet galvenais, viens no galvenajiem rādītājiem ir tas, ka pulsam pēc 10 minūtēm, pēc treniņa vai pēc skriešanas jāatgriežas līdz izejas līmenim, vai nu, drīkst tur vēl desmitnieku klāt. Pilnīgi piekrītu daktariem, un es arī gribētu vēl piebilst no savas puses to, ka labāk sākam mazāk un biežāk, jo pirmkārt ļoti daudz cilvēku sūdzās. Man nav laika. Man nav laika skriet, jo viņš domā, ka tam vajag stundu, man vajag iesildīties, man vajag atsildīties, tad man vēl jāpastaipās un man jāpaskrien, un tad man vajag stundu, pēc man vajag dušu. Un man nav tam laika, tāpēc, tad, kad es sāku skriet, man ļoti daudz draugu skrien, un man viena ļoti laba draudzene, viņa teica, nu neskrien tas, nu sāc ar 10 minūtēm, izēja ārās 10 minūtēm paskriet, un tad es noskaitās 10 minūtes. Un es domāju, nē, nu es taču varētu vēl mazliet. Es noskrēju vēl. Un tad man tas laiks, viņš pats no sevis atradās. Bet, Anna, varbūt tev ir kāds praktisks piemērs, ko tu varētu mūsu skatītājiem šorīt nodemonstrēt? Jā, es varētu parādīt, kā pastiept muskuļus pirms un pēc slodzes. Tas tāds, nu, dažas elementārākās lietas. Protams, jūs gribat novienot konsultāciju, tad tas prasa arī ilgu laiku. Ko es daru pirms skriešanas? Vienmēr ir svarīgi iesildīt locītavus, kā es jau minēju, un es vienmēr sāku ar potītēm. Vislabākais ir atrast ērtu vietu, kur pieturēties, jo ne visiem līdzsvars ir stiprā puse. Tad pieturamies vienalga siena, vai tas ir koks vai marga, un izapļojam potītes. Uz vienu pusīti, uz otru pusi, un to pašu daram, protams, ar otru kāju. Nav obligāti jāatrās, ja nepieciešams tikai tad. Tad pārējiem uz ceļgaliem iesildam celīšus, arī tāpat ar apļaveidu kustībām. Iesildam gurnus mazliet, izkustinam, uz vienu pusi izapļojam, uz otru. Tikpat svarīgi ir izapļot plecus un gubergala kakla daļu.
Tāpat arī pirms un pēc skriešanas svarīgi ir pastiept muskuļus. Un to mēs darām noliecoties uz priekšu, šādi. Un jebkuru stiepšanas vingrojumu būtu ieteicams izturēt vismaz 20 sekundes. Pēc tam pārējām pie augšstilba priekšējās muskuļu grupas. Un, protams, svarīgi ir pastiept ikru muskuļus. Atkal atbalstamies pret sienu vai koku. Un pavisam mierīgi lēnām pārnesam svaru uz priekšu. Un tāpat pastiepjam šeit ar saliektu celīti. Ļoti svarīgi stiepšanās laikā ir panākt, ka muskulis pilnībā atbrīvojās. Nevajadzētu stiept līdz sāpēm, jo tiklīdz kā ķermenim sāp, muskulim nostrādā aizsarga reakcija, viņš sasprindzinās vēl vairāk. Jebkuram skrējējam ir svarīgi ne tikai skriet, bet arī izpildīt spēku vingrojumus, jo spēku vingrojumi ir tie, kas nostiprina locītavas, nostiprina saites un muskuļus. Un daži elementārākie spēku vingrojumi, ko jūs varētu izdarīt priekš saviem kāju muskuļiem, ir, piemēram, izklupienu solis uz priekšu un uz sāniem. Tad liekam soli uz priekšu un sēžamies uz leju. Un tāpat atpakaļ ar vienu kāju, ar otru kāju. Ar šo vingrojumu nostiprināsiet augšstilba muskuļus, dibenu muskuļus un ikra muskulatūru. Tāpat arī varam izdarīt izklupienu solīti uz sānu. Šajā brīdī tiek pastiepti augšstilba iekšējie muskuļi un arī stiprināt visu kāju muskulatūru. Lai jums izdodas! Paldies, Anna, par praktiskajiem vingrinājumiem, un es ceru, ka jūs skatītāji un arī mēs ar Juri sāksim tā pamatīgi gatavoties visiem maratoniem, kas Latvijā šobrīd ir ļoti aktīvi. Bet kā tas ir, profesori? Mums uz galda šeit stāv divas dažādas zivju eļļas, un ir zināms, ka slodzes pārvarēt palīdz nepiesātinātās taukskābes. Kā tas ir un kā tās ietekmē mūsu organizmu? Šeit zivju eļļa ir vienāda, tikai šeit ir kombinējies preparāts zivju eļļa ar lecitīnu. Lecitīns ir tāds fosfolipīds, kurš darbojas sinerģiski, tas proti viens palīdz otram, zivju eļļa palīdz darboties lecitīnam, lecitīns palīdz zivju eļļai. Pirmkārt, normalizē nervu sistēma stāvokli, normalizē mūsu aknas. Un principā viņš arī ir tikpat nepieciešams kā zivju eļļa, jo visu mūsu šūnu membrāna apvalks sastāv no fosfolipīdiem. Un kā notiek šīs nepiesātināto taukskābju iedarbība komplektā ar fizisku slodzi, tas ir šinī gadījumā skriešanu uz mūsu organismu? Kāda iespēja? Vienkārši tas paaugstina izturību. Un es principiāli uzskatu, ka zivju eļļu mums jālieto neatkarīgi, vai mēs sportojam vai ne, jo tas ir absolūti neaizvietojamas taukskābes, omega-3 taukskābes. Mm-hmm. Tad, kad mēs nodarbojamies ar skriešanu vai kādu aerobo treniņu, es tā vienkāršā valodā runājot, mūsu sirds izdzen caur sevi vairāk asiņu. Jā, sirds slimniekiem ir tā saucamie nemedikamentāze pasākumi. Un viens no tiem pasākumiem ir fiziskā aktivitāte. Mm-hmm. Vismaz divas reizes nedēļa, kādas 40 minūtes. Lūk, zivju eļļu ar lecitīnu varētu lietot cilvēki, kuriem vēl ir, piemēram, vainu jaunie cilvēki, kuriem ir liela nervu slodze, spriedze, vai slimnieki, kuriem varbūt bojāta gan sirds, asinsvadu sistēma, gan nervu sistēma. Tas pirmam kārtam ir cukura diabēta slimniekiem. Un tā kā cukura diabēta slimnieki, viņam gandrīz vienmēr ir liekais svars, tad viņam būs iekšējā orgānu aptaukošanās, arī aknu aptaukošanās. Pēc būtības jūs liekam dzirdēt preparātu esenciāli, kurš attīra, tā teikt, aknas.
tas arī ir fosfolipīds. Tā kā lecitīns palīdzēja šeit arī attīrīt aknas. Lecitīnu daži ārsti paraksta cilvēkiem, kuri sūdzas par slikto atmiņu, piemēram. Lecitīna iedarbība ir ļoti plaša. Paldies Dievam, viņš tomēr ir samērā daudz, piemēram, sojas produktos, bet jāatceras, ka praktiski visi sojas produkti ir ģenetiski modificēti. Tāpēc labāk to lecitīnu lietot tīra veidā nekā sojas produktus. Mēs tomēr nezinām, ar ko tas vēl beigsies šī vēsture ar ģenetiski modificētiem produktiem. Man šķiet, ka mēs vispār vēl nezinām visu, ko tā spēja dot. Nu, nesen Eiropa bija apstiprināts, ka zivju eļļa samazinā, nu, triglicerīdus tas bija sen jau zināms, bet samazinā arī arteriālo spiedienu. Vēl ir dati tādi, ka zivju eļļa gan lietota lielās devās samazinā pašnāvību skaitu. Tātad tik nopietni? Ļoti nopietni. Tālāk ir apstiprināta indikācija reumatoidais artrīts, proti viņa zivju eļļa ir arī pretiekaisuma iedarbība. Tā kā te ir ļoti plaša iedarbība. Ja cilvēks sporto un lieto kādu no šīm zivju eļļām, tad varētu teikt, ka tas ir viens no veselības panākumiem, vai ne? Nu, tas vēl ir papildus plus. Uz galda mums atrodas vēl viens līdzeklis – klīkolona, kurš agrāk bija zināms ar nosaukumu ekokolona. Nu, manuprāt, ka daudzi tie, kas nodarbojās ar aerobiem sporta veidiem, skriešanu, skrituļošanu, nu, vismaz sievietes lielākā daļa vēlas iegūt slaidāku līniju uz pavasari un sagatavoties pludmales sezonai. Un vai šis te līdzeklis varētu viņām palīdzēt? Noteikti varētu. Vispār klīkolona, tas ir unikāls preparāts. Tas ir pilnīgi dabisks. Viņš satur tā saucamās šķīstošas šķiedravielas. Tur ir vēl klīkolona ar dzērvenēm. Tur vēl klāt būs šīm klīkolonam nešķīstošas šķiedravielas. Nu, pirmkārt, mēs zinām, ka šķīstošas šķiedravielas samazina holesterīnu. Nešķīstošas samazina cukura līmeni asinīs. Šīs klikolonu var izmantot diviem galveniem nolūkiem. Pirmais tas ir attīrīt organismu, sakārtot mūsu zarnas. Ja viņu lietot pirms maltītes, viņš vienkārši tīri fiziski aizņems daļu no kuņu zarnu trakta apjoma, un cilvēks vienkārši mazāk apēdīs. Viņam ātrāk iestājas sāta sajūta, jo sāta sajūta mums ir ļoti atkarīga no kuņģa sienas iestiepuma. Un ja mēs esam sportotāji, tad ārkārtīgi gribas pēc sportošanas ēst un nekāda lielā tievēšana nesanāk. Vai tad šis līdzeklis būtu jālieto pirms treniņa vai pēc treniņa, lai palīdzētu? Labāk pateikt tā, pirms maltītes. Mūsu senčiem ēdiens bija daudz normālāks, ja tā var pateikt, jo patreiz ir ļoti daudz tā saucamo rafinēto, attīrīto produktu, kur šķiedrvielas vienkārši neegzistē. Bet mūsu kuņa zarna traksts bez šķiedrvielam vispār nespēja funkcionēt normāli. Tas ir viens. Nu, piemēram, viens no mūsu slaveniem gastroenterologiem vispār uzskata, ka cilvēkam pa dienu jāpēd 2 kg dārzeņu. Tāši, es zinu, piemēram, lieto klīkolonu, nu, parastā devā, un apēd avolu. Un viņam tas pietiek vakarā. Tātad tas nebūs kaitīgi mūsu organismam, ja mēs kādu ēdienu reizi aizstāsim ar klīkolonu? Nebūs gan. Esmu dzirdējusi, ka klīkolonu lietojot esot jādzer arī daudz ūdens. Ko dod ūdens? Tas vienkārši, lai būtu apjoms, pietiekoši liels apjoms. Pirmkārt, lai attīrītu kuņa zarna traktu, tas iedarbojas kā tāda mīsta švamīte, kura attīra kuņa zarna trakta sienas. Tas ir viens un divi. Ja mēs gribam palielināt kuņģa iestiepšanu, lai iestāto sāta sajūta, nu, mums tas apjoms nepieciešams. Paldies, dakter, par šī rīta sarunu, bet mūsu studijā jau ir ieradusies arī Iveta. Lūdzu, Iveta, vārds tev! Labrīt, Ieva!
Labrīt! Nu, ko tiekamies jau pavisam pavasarīgās noskaņās, lai uzzinātu, ko jaunu mums piedāvā kontinents. Es piedāvāju sākt ar Nikolas Spārka drošo patvērumu. Tā ir lieliska izvēle visiem romantiskās un detektīvu žanru literatūras cienītājiem. Nikolas Spārks ir romantiskās literatūras rakstnieks un diezgan plaši pazīstams Latvijā. Un viņam kā vīrietim aprakstīt sievietes jūtas, sajūtas un piedzīvojumus ir izdevies vienkārši lieliski. Nu jā, tātad par ko ir stāsts? Stāsts ir par sievieti, kura izvēlas dzīvot laimīgi. Viņa nevēlas dzīvot vardarbīgās attiecībās un nolemj atstāt tās pagātnē un doties uz vietu, kur viņu neviens nepazīst, un sākt jaunu dzīvi zem sveša vārda. Bet pagātnes garās rokas stiepjas viņai pakaļ, jo viņas pamestais vīrs izrādās policists, kurš ir ne tikai vardarbīgs, bet arī pietiekami viltīgs, lai sameklētu viņu, lai kur viņa arī būtu devusies. Vai viņam izdosies viņu atrast, tas ir jāuzzina lasītājām pašām. Un vai šī sieviete iemantos to laimi un to mieru un to mīlestību, pēc kā mēs visi tā ilgojamies, arī uzzināsiet lasot šo grāmatu. Pats Nikolas Spārks, viņš jau ir pazīstams mūsu lasītājiem, es saprotu. Viņš ir pazīstams arī kino skatītājiem, jo šis romāns ir ekranizēts pagājušā gadā, un Nikolas Spārka darbi Latvijā ir iznākuši vairāk kārt un atkārtoti un daudz. Ja atceramies viņa romānu Vēstule pudelē vai Talismans, arī šīs divas filmas ir ekranizētas. Droši vien, ka skatītāji varbūt būs piemirsuši, varbūt nē, bet vienmēr te ir pārlasīt šos romānus, jo viņi ar vienu ir aktuāli. Īpaši tiem, kas mīl gan tādu romantisku ar detektīvu sižetu klāt. Jā, un galvenais, ka viņi sarunājas ar lasītāju sirds valodā. Labi, Ieva, paldies, bet es redzu, ka mums nākamā grāmata ir jau ar drusku citu noskaņu, vai tā ir taisnība? Tā ir mūsu vēsturisko romānu rakstniece Džīna Kalogrīdisa, kura skaislība ir vēsturiski fakti, personālies, notikumi. Un sevišķi mīļš viņai ir 15. Gadsimts, Itālija, Spānija, tās siltās dienvidu valstis, inkvizīcijas šūpulis. Šinī gadījumā inkvizītora sieva stāsta pirmajā personā par savu pieredzi 15. Gadsimta Spānijā, kurā tika nodibināta tāda institūcija kā inkvizīcija, kuras sākotnējais mērķis nebija viss kristietisks, bet absolūti ekonomisks. Tas bija motīvs pārtraukt mazo tirgotāju patvaļu, iekasēt nodokļus, un kā to panākt, izdomāja, protams, kas bija pie varas tajā laikā, baznīca un valdība izdomāja, kā lūk ierobežot, kā panākt šo ekonomisko izaugsmi, un to visu jums stāsta sieviete no sava skatu punkta, kā viņa redz šo laikmetu. Cilvēciskā daba jau daudz nemainās. Visos laikos sievietes gribējušas būt mīlētas, būt drošībā, būt ekonomiski nodrošinātas, lai viņām būtu mīloši vīri, paklausīgi bērni. Un pašas būtu skaistas. Un pašas vēl varētu būt skaistas. Un šajā grāmatā ir tieši par to, ka tēvs vēl savai meitai drošu dzīvi un izdod viņu par sievu inkvizītoram cerībā, ka tādējādi viņš pasargās gan savu meitu, gan radus, gan ģimeni. Un kā risinās šīs sievietes dzīve inkvizītora ģimenē, ieejot precētas sievas kārtā? Un vai tiešām vīrs būs spējīgs to ģimeni nosargāt? Nu, tas jau ir jautājums arī par politiku. Nu, ko Ieva, mani ieinteresē šī grāmata īpaši ar savu vēsturisko tādu skatījumu. Un es zinu, ka arī daudzas mūsu skatītājas ir grāmata ieinteresējusi. Un mēs dosim jums iespēju šo grāmatu dabūt savā īpašumā. Atbildot uz konkursu jautājumu. Ieva, kāds būs konkursu jautājums? Cik Džīnas Kalogrīdis grāmatas ir iznākušas Latvijā? Zvaniet uz ekrānā redzamo tālruni un pirmajam pareizās atbildes autoram balvā šī grāmata Inkvizītora sieva. Nu ko, Ieva, es no tevis atvados un ar tādu domu, kas man ļoti patika, ka sievietes ik vienā vecumā ir vēlējušās būt pasargātas, drosmīgas, laimīgas un mīlētas. Nu ko, lai jums pavasaris palīdz tā arī justies. Tiksimies jau pavisam drīz.